piezogs nemanāmi. Sākumā kā draudzene, kuru jūt tev līdzi. Apliek savas ķetnes tev pleciem, it kā žēlodama. Un tad ielaiž savus nagus nežēlīgā tvērienā. Domas saindē gaisu. Un ūdenim ir rūgtuma garša. Nav. Nebūs. Nesanāks asnim. Un cerībai sirdī iedzīs naglu. Nejautā. Neprasa. Nelūdz. Diena priekš manis par garu. Vārdi, kas izkliegti tumsā. Pasaulē jāpaliek ārpusē. Aiz manis uzceltām sienām. Man tur jābūt vienai. Es būšu godīgs, biju noguris no dzīves, no savām dusmām trakuma un nebeidzamās trauksmes. No mūžīgajām cerībām un gaidām, no straujā skrējienu uz augšu. Un tad atkal, tā kā krītot lejā, ja es varbūt esmu stiprs, tomēr vilšanās un gaidas, gaidas un vilšanās sevī un citos. Un, protams, arī tevī, bet es tic cenšos un cenšos, kā tāds kāmis savā ritenī skrieno. Es tik skrienu aizvien ātrāk un ātrāk un vairāk, līdz vienā mirklī ilgi auklētais un celtais gāžas, un dzīves straujiem soļiem garām drāžas, līdz vienā mirklī beidzas, pat neprasot, vai esmu gatavs. Kopā bija par daudz, daudz par daudz. Bet prasīt palīdzību man bija kauns. Tā sirds, ko savās plaukstās maigi tur, pēc tevis izslāpusi, klusi sauc. Un tad tas notika, vistumšākajā mirklī, kaut kas neaptverami maigs un mīlestības stiprs pieskārās manai sirdī. Jēzus, ceļš, patiesība un dzīvība. Jēzus, gaisam visdziļākajā tumsā. Jēzus, cilvēka atslēgu uz brīvību. Piecelies un nāc ārā no savas tumsas. Tā ir tava izvēle. Atrodi Jēzu. Mana sirds sāka mosties no tumsas. Es neesmu viena. Laimes un gaismas sajūta Jēzus klātbūtnē. Tur atstājot savu kaunu un vientulību.